Re, viss ēters ir te! Pēdējā laikā arvien vairāk internetā sastopami raksti par D-vitamīna ietekmi uz COVID-19. Dažādi ārvalstu speciālisti to slavē un uzteic vitamīna brīnumainās spējas uzlabot cilvēka imunitāti, gan profilaktiski, izvairoties no saslimšanas, gan arī, pat ja vīrus noķerts, slimības gaita esot vieglāka. Tādēļ mums rodas nērtais jautājums. Vai D-vitamīna lietošana ietekmē saslimšanu ar Covid un tā slimības gaitu? Tas nebūtu pareizi. D-vitamīnu sākt izcelt kā vitamīnu, kas ir galvenais Covida, teiksim, profilaksē. Tomēr ir arī diezgan kritiski jāpieiet tam, ko raksta dažādās vietēs, jo no, dažbrīd varbūt piedēvē pārāk lielas īpašības D-vitamīnu. Jā, piemēram, es lasīju, ka Covida sakarā, kad mēs runājam, tad bezmaz vai dzeriet tikai D-vitamīnu un jūs neslimosiet ar Covidu, vai ne? Protams, D-vitamīnam ir ietekme uz imūno sistēmu. Tātad, Latvijā mediķi D-vitamīnu neuzskata par galveno ieroci cīņā pret Covid, tomēr arī nenoliedz tā nepieciešamību organismā. Kas ir D-vitamīns un kā to uzņem dabiskā veidā? D-vitamīns pilnīgi skaidri noteikti ir zināms, ka Latvijā mums visiem ir par maz, jo šie te vidējie rādītāji tiešām ļoti tālu atpaliek no optimālām devām un jāsaka godīgi, ka ar uzturu patiesībā ir diezgan grūti uzņemt. Ne tikai D-vitamīna nozīme ir kaulu vielmaiņas procesos, bet arī hormonālajos procesos, it īpaši sievietēm, ir atklāti trīs gēni, kas faktiski nosaka to, kā organisms spēj izmantot šo te D-vitamīnu savā labā. Un šīs te gēnu īpatnības tad arī raksturo to, vai organisms labi spēj uzņemt D-vitamīnu, vai viņš pareizi viņu izlietos, kurā vecumā sākās šī D-vitamīna, vielmaiņas traucējumi, teiksim. Ja. Un šajā sakarā ir arī skaidrs, kāpēc nevar runāt par universālu D-vitamīnu visiem organismiem. Kā skaidro speciālisti, D-vitamīna līmenim organismā vajadzētu būt no 40 līdz 60. Mēs negribētu teikt, ka Latvijā mēs ēdam kaut kā ļoti nepareizi. Un līdz ar to, nu, vairāk vai mazāk tomēr jāsaprot, kā mums ir nepieciešams papildus uzņemt. Bet ko īpaši likt galdā, ja vēlamies šo vitamīnu uzņemt no pārtikas produktiem? Pirmā vietā noteikti reknās zivis. Bet mēs zinām, ka Latvijā zivis patiesībā no mūsu pārtikas groza aizņem pavisam niecīgu procentu. 100 gramos trekno zivju ir jau 8 mikrogrami D-vitamīna. Nākamā vietā noteikti jāmin ir olas dzeltenums. Uz 100 gramiem ir apmēram 6 mikrogrami. Noteikti arī sviests. 100 gramos sviesta 1,25. Izrādās ir jāpievērš uzmanība tam, lai D-vitamīnam būtu arī savietrotie papildvielas, kas palīdz tam iedarboties. Nav pareizi D-vitamīnu lietot kailu vienu pašu, bez tādām lietām kā kalcijs, piesātinātās taukskābes un nepiesātinātās. Ja. Līdz ar to ir jālieto, lietojot D-vitamīnu arī eļļainu produktu. Ja vienu pašu D-vitamīnu lieto tikai, tad mēs varam panākt pretēju efektu. Mēs varam panākt to, ka kauli nevis stiprāk paliek, bet paliek vājāki. Un arī imūnsistēma vājāk darbosies un nervu sistēma vājāk darbosies. D-vitamīns ir jālieto kompleksi. Bet kādas tad ir vēlamās D-vitamīna devas? Jo šķiet, aptieku plauktu piedāvājums ir pārlieku raips. Normāli ir, jā. Sieviete lieto 5000 darbības vienības dienā, bērni līdz 2000 darbības, 1000–2000 dienā, un vīrietim varētu arī būt pietiekama deva, teiksim, šie 2000. Kā noskaidrojām, ziemas laikā D-vitamīna mūsu organismā patiešām pietrūkst. Tomēr pirms tā iegādes labāk gan būtu pakonsultēties ar savu ģimenes ārstu un arī veikt analīzes, lai noskaidrotu tieši jūsu organismam šobrīd nepieciešamo vitamīna devu. Laima Baumane, Alvis Balodis, 4. studija.